Jau nedēļas nogalē, filmējot zemnieku protestus, manījām, ka atšķirīgi no protestiem Latvijā neviens poļu zemnieks nedodas ielās ar Ukrainas karogu. Zemnieki arī bloķējuši ceļus uz Ukrainu, izbarot graudus. Polijas zemnieki stāsta kopumā atbalsta Ukrainu un cer uz tās uzvaru. Tomēr imports bez pievienotās vērtības nodokļa un nevienādiem spēles noteikumiem ir par traku. Mēs galvenokārt protestējam pret, tā teikt, Eiropas Savienības amatpersonu stulbumu. Patiesībā mēs atbalstam Ukrainu citu iniciatīvu ietvaros. Katrs no mums sniedz atbalstu, piemēram, ziedojot vai uzņemot bēgļus un tā tālāk. Būtībā problēma ar Ukrainu radās Briselē. Tie produkti no Ukrainas rentabilitāte ir stipri kritusies, un pie šādām ražām un pie šādām platībām mēs to nevarētu paveikt. Tehnika vēl ir jānomaksā. Salīdzinoši lielākas saimniecības īpašnieks stāsta, ka ražošanas izmaksas ir krietni augušas. Biznes bija labs, bet tas ir beidzies. Jau 2 gadus cenas ir tādas, kādas ir. Ražošanas izmaksas stipri pieaugušas un katru gadu patiesībā mums pašiem jāpiemaksā pie katra hektāra. Zemnieki arī stāsta dažādas versijas par to, kā tiek apietas prasības, kuru rezultātā lētie graudi atrod ceļu uz Poliju. Tāpēc protesti ir ne tikai pie Ukrainas robežas. Esmu dzirdējis, ka graudi saskaņā ar pavadzījumu brauc uz Lietuvu un no turienes tie atgriežas Polijā. Bet ne kā Ukrainas graudi, bet gan kā Lietuvas graudi. Tie pārpludina Polijas tirgu, jo kurš gan nepirktu. Tie kvieši droši vien maksā 300–500 zlotus, bet mūsējie 800 zlotus. Kujāvijas un Pomežas reģiona lauka attīstības departamentā mums skaidro, ka politiskie lēmumi rada arvien lielāku spiedienu. Šobrīd ir grūti pateikt. No vienas puses mums kā Eiropai ir jāatbalsta Ukraina, jo tajā šobrīd notiek karš. No otras puses grūti pateikt, kā šobrīd atrisināt Ukrainas lauksaimniecības produkcijas ieplūdumu Eiropas Savienībā. Es domāju, ka ir jāmeklē noiet tirgi trešajās valstīs. Ārpus kadra lauksaimnieki norāda, ka pie saviem traktoriem Ukrainas karogs nelika apzināti, un tagad ir apņēmušies protestēt pat veselu mēnesi. Bet kāda ir kopējā sabiedrības attieksme? Novērojums jautājām Latvijas vēstniecībā Polijā. Ja mēs raugamies, teiksim, uz to poļu lauksaimnieku, nenoliedzami Ukraina ar savām ļoti auglīgajām zemēm, attiecīgi ar spējām audzēt kaut kādus augus vai dārzeņus vai augus daudz straujāk un ātrāk, teiksim, nekā tā pati Polija, protams, jūtās zināmā veidā apdraudēts. Es tomēr tādus individuāli skeptiskas balsis, kas attiecīgi parādās varbūt šobrīd Polijas sabiedrībā, neteiktu, ka viņas atspoguļo Polijas sabiedrības tomēr vairākumu. Vēstnieks arī skaidro, ka kara sākumā, kad bija bažas par tiešu apdraudējumu, atbalsts bija spēcīgāks. Viņa vērtējumā gan sabiedrības attieksme nav būtiski citādāka kā citās Eiropas Savienības valstīs. Lomu spēlē arī tas, ka Polijā drīzumā gaidāmas pašvaldību vēlēšanas. Dāvids Frenavalds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Polijas.